Re! Viss ēters ir te! Dirģentam ir bez žēlastības jādod savu spēku. Viņš nekad nedomā, cik viņš atdos. Viņš dod tikmēr, kamēr var, ja, un cik var. Jānis Dūmiņš, virsdiriģents, bez kura vairāk nekā pusgadsimtu nebija iedomājumi neviena dziesmu svētki. Izcils pedagogs, kurš mūziķa sūtībai sagatavojas pāri par 100 audzēkņu Latvijā un Gruzijā. Interprets ar fascinējošu māksliniecisko kvēli, iedvesmojošu un neaizmirstams. Klāt esot maestro ģimenei, bijušajiem Dūmiņa vadīto koru dziedātājiem, vakar Rīgas domā izskanēja koncerts, kas ļāva iejusties diriģenta radošās personības lielumā. Es nācu ar savu priekšlikumu. Daudzas dziesmas no tā ir arī un pati pamata ideja no tā, ka latviešu klasika un Bachs īpaši jauki, ka programmā tika iekļauts Mocarta gatavošanās koncertam. Jāņa Dūmiņa rokas vadīts Mocarta skaņdarbs izskanēja 4. Padomju Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkos tālajā 1979. Gadā. Vēl būdams konservatorijas students, viņš kļūst par valsts kora kormesteru, vēlāk par galveno diriģentu, izkopjot vokālu instrumentālo lielu formu atskaņojums orģinālu valodā. Tā leģendārais Baha Mateja pasijas pirmatskaņojums Padomju Savienībā kļuva par humanisma un garīgās brīvības zīmi. Maestro Dūmiņa spilgtais talants sakņots muzikāli apdāvinātās ģimenes tradīcijās, kas raisījušas interesi gan kora, gan vijoles mākslā. Ja ne kreisās rokas saslimšana, kas lika pārtraukt vijoles studijas, Latvija būtu lepojusies ar lielisku vijolnieku, tāpēc koncertā izskanēja arī vijoles dziedošais tembrs. Viņš man visas dzīves garumā, ne tikai mans pirmais vijoļas spēles skolotājs, kurš man ielika vijoli manās rokās, bet viņš visu laiku mani sekojas, ko es daru, rūpējies. Tas man bija tāds dzenuls uz priekšu vienmēr. Koncertā muzicēja arī dziedātāja Ieva Parša, kas pie maestro studējusi kora diriģēšanu. Dziedātājs atmiņās viņš palicis kā ļoti sirsnīgs cilvēks. Es ar savu kursbiedru izdarīju vienu blēņu. Es nogriezu skolotāju istabā palmas zaru un aizvedu dāvināt citai kursabiedrinai. Profesors man par lielu pārsteigumu grozīja prātu, kā rast mums attaisnojumu. Viņš izdomāja, ka puķes ir jāapgriež, puķes ir jākopj. Un tādēļ studenti neko slikti nav izdarījuši. Viņa cilvēcība bija brīnišķīga. Un mūzikas mīlestība kā nevienam. Par koncerta emocionālāko brīdi kļuva Emīļa Melngaiļa senatne, kurai pievienoties varēja ik viens no klātesošajiem, lai caur video ekrānu ļautos Jāņa Dūmiņa neaizmirstamajam žestam. Bija tāda sajūta, ka viņš ir klāt un klausās. Un es domāju, ka viņš smaidīja. Viņš bija ļoti laimīgs. Jānim Dūmiņam veltītajā koncertā ieklausījās Eva Heinsberga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.